Alīna Maršala un Oļegs Makārovs mūs sagaida vakarā savās mājās Odesā. Esam augšstāvā, Alīnas darbnīcā. Viņa ir Ukrainā pazīstama modes dizainere un savulaik veidojusi cepures arī latviešu dziedātājai Laimai Vaikulei. Pie sienas vairāki karogi, bet starp tiem goda vietā Latvijas karogs. Un tieši Latvija Alīnai un Oļegam palīdzējusi īstenot viņu sirds misiju. Sagādāt Ukrainas armijai ievainoto evakuācijas mašīnas. Bet viss sākās ar stāstu par viņu vienīgo dēlu, Ostapu, kurš krita vasarā kaujās pie Zaporižas. Ostapam tobrīd bija 28 gadi. Tā palūčīlasi, šo sinu že būl kada raņenai. Jevo raņeli. Sanāca tā, ka dēls jau bija ievainots, bet viņš mēģināja glābt arī savu ievainoto biedru, un abi uzkāpa uz mīnas. Viņus joprojām smagi ievainotus neizdevās glābt un izvest no kaujas lauka. Viņus nepameta, bet pie viņiem vienkārši nevarēja piekļūt. Sestajā dienā līdz abiem tika krievi un dzīvus sadedzināja. Mūsu dēlu sadedzināja ievainotu dzīvu, bet nepadevušos. Vecāki, kuri zaudējuši savus bērnus, bieži savās sāpēs noslēdz skačaulā, saka Oļegs un Alīna, un uz brīdi tas piemeklēja arī viņus. Tās ir tik ļoti lielas bēdas, ka tevi pārņem rūgtums un netaisnības izjūta, ka tu neko nevari mainīt, un tu esi dusmīgs uz visu pasauli un visu, kas notiek apkārt. Un, protams, tā bija arī ar mums. Un lai vienkārši nesajūtu prātā, jo tas taču mūsu vienīgais dēls. Mēs sākām domāt, ko varam darīt. Mūsu dēlu nevarēja izglābt, bet karš turpinās, un tā kā mēs vienmēr bijām palīdzējuši, mēs arī tad domājām, kā pietrūkst. Un tiešām, ja tajā brīdī, kad dēls ievainots atšaudījās tūmā, būtu bijusi kāpurķēža evakuācijas mašīna, viņš būtu izglābts. Tāpēc mēs esam nolēmuši izglābt citus bērnus. Visi kāda bērni, kuri karo, ir arī mūsu bērni. Abi tagad ir radījuši projektu, kas saucas Ja prikroju, jeb es piesekšu. Un tas ir domāts ik vienam, kas jebkādā veidā var palīdzēt Ukrainas karavīriem. Alīna dziļās sāpēs te pat savā darbnīcā ierakstīja video ar aicinājumu palīdzēt ziedot kāpuķēžu glābšanas mašīnai. Пожалуйста, помогите. Мы спасём жизни наших ребят. И сможем их вытащить, даже если они ранены. Моего мальчика не смогли спасти. Его не успели вытащить. Un notika brīnums. Īsā laikā atsaucās daudzi cilvēki, arī ģimenes, kuras karā bija zaudējuši savus bērnus. Izdevās savākt līdzekļus pat divām evakuācijas mašīnām, un kuras ražotas Zviedrijā. Galu galā tās izdevās atrast Latvijā. Alīna kopā ar Olgu, brīvprātīgo no Odeses, devās uz Rīgu, jo Oļegam kara dēļ valsti atstāt ir liegts. Kad Līna izbrauca no Odesas, pie mums vēl jūrā peldējās, bet pie jums jau sniegs. Viņa man zvana un saka, esmu Eiropas ziemeļos, visapkārt sniegs un milzīgi latviešu vikingi, visi bārdaini. Kopā ar Latvijā satiktu lielisku mehāniķi Agni, palīdzības fondu TEV, organizāciju Angels for Ukraine un institūciju atbalstu, visur gājējus izdevās gan atrast, gan uz brīdi uzglabāt, gan pārvest pāri robežai. Oļegs un Alīna Latvijas cilvēkiem ir no sirds pateicīgi. Jūsu valsts mums tiešām atvēra sirdis. Mēs nezinājām, ka jūs atbrauksiet. Jūsu karogs šeit vienmēr ir bijis. Vienmēr. Pati pirmā mašīna, kas atvesta līdz Odesai, pagaidām atrodas drošā novietnē un gaida, kad nonāks kaujas laukā. Tā ir pilnībā aprīkota ar visu nepieciešamo un gatava tūlītējam darbam. Un tā ir īpaša, ja nosaukt kritušā Ostapa segvārdā Makars. Kā Alīna teica, tā ir teju simboliska viņas dēla iemiesošanās dzelzs karavīrā. Bet rajonā, kurā Oļegs un Alīna dzīvo, dēla piemiņai izveidots murālis. To pats pēc savas iniciatīvas uzgleznojas Ukraiņu patriotiskais mākslinieks Andrijs Jermalenko. Gleznojumā Ostaps redzams ar eņģeļa spārniem un no kaujas lauka iznesot savu ievainoto biedru. Знаете, вот я иногда так вот думаю, когда ты чем больше побратимы говорят про Остапа, вот думаю, вот сумел бы я
Ziniet, es reizēm tā domāju, kad runā par Ostapu, es domāju, vai es tā spētu, no kurienes šiem puišiem tāds spēks. Un es teikšu tā, aiz viņiem ir visa Ukraina. Mana dēla vairs nav, bet es ar viņu lepojos. Mūsu dēls dod mums spēku tam, ko darām mēs, lai cilvēki mums ticētu. Mūsu dēlam palika maza meitiņa. Mūsu mazmeitiņa, viņai tagad ir gadiņš. Ostaps viņu redzējis tikai vienu reizi dzīvē. Viņa piedzima, kad viņš bija frontē. Vienu reizi redzēja. Februārī palika gads. Bet tik un tā viņš bija tur. Viņš nevarēja citādāk. Tā ir paudze, kura nevar citādāk. Viņi ir dzimuši Ukrainā, neatkarīgā Ukrainā. Viņš karoja par savu valsti, par mums visiem. Un lai cik noguruši esam, mums nav tiesību apstāties, saka Oļegs un Alīna. Ja kaut viens savu vecāku bērns varēs atgriezties mājās, mūsu uzdevums būs izpildīts.